Tirzniecības marka Optimil – tā ir super prēmium barība kaķiem, kurai ir vairākas svarīgas priekšrocības. Pirmkārt, visu Optimil barību receptūrā ir svaiga gaļa, un tās uz 100% sastāv no dabīgiem komponentiem. Sastāvā nav krāsvielu un konservantu. Otrkārt, Optimil barība ražota veterināru kontrolē. Tāpēc tajā visas sastāvdaļas ir sabalansētas, kā arī sastāvā ir daudz dzīvnieku izcelsmes proteīnu, kā arī visu aktigenu barību sastāvā ir unikāls Immunity Support Mix kompleks – imunitātes stiprināšanai. Optimil barību bāzes līnijā tiek piedāvāta barību izvēle dažāda vecuma kaķiem un ar dažādām prasībām. Kaķēniem mēs piedāvājam sausu konservētu Optimil barību ar vistas gaļu. Kādas ir tās īpatnības? Kaķēniem nepieciešams liels enerģijas daudzums augšanai un attīstībai. Tāpēc mēs izstrādājām augsti enerģētiskas barības formulu, kuras sastāvā ir augsts kvalitatīvu olbaltumvielu procents. Barība kaķēniem satur vistas gaļu un olu olbaltumu. Tas nodrošina veselīgu kaulu un muskuļu attīstību un uztur imunitāti, kas it īpaši ir nepieciešams kaķēniem vecumā no 3 nedēļām līdz 5 mēnešiem un ieteicams kaķēniem ar brīdi, kad tie tiek nošķirti no mātes līdz 12 mēnešu vecumam. Kas attiecas uz pieaugušiem kaķiem? Viņu dzīve ir risku pilna. Nieru saslimšanai nav simptomu sākuma stadijās. Oksidējošais stress traucē imūnās sistēmas darbību. Uz zobiem veidojas zobakmeņi, traucējumi kuņģa un zarnu trakta darbībā izraisa diskomfortu. No šīm un citām problēmām, kuras ir izplatītas kaķiem, kas vecāki par vienu gadu, var izvairīties ar kvalitatīvas barības palīdzību. Tieši tāpēc Optimil produkcijai pieaugušajiem kaķiem ir augsts arginīna, omega-3 taukskābju saturs un jaudīgs antioksidants, kas uztur nieru veselību visas dzīves laikā. Tāpat antioksidants uz rozmarīna pamata, beta-glikāni un kvalitatīvās aktigenu prebiotikas nodrošina optimālu kaķenes imunitātes darbību. Granulu forma un tekstūra palīdz zobu ikdienas attīrīšanai no aplikuma, bet omega-3 un 6, cinka un biotīna savienojums nodrošina veselīgu ādu un spīdīgas spalvas. Pie tam kaķa izkārnījumiem praktiski nebūs smakas, jo aktigenu prebiotikas un biešu mīkstums nodrošina kaķenītes veselību un veselīgas mikrofloras līdzsvaru. Tā kā pieaugušie kaķi ir ļoti prasīgi attiecībā uz barību, mēs izstrādājām barības ar dažādiem gaļas veidiem. Proti, sausā barība uz vistas gaļas vai teļa gaļas pamata, mitrā barība uz vistas, teļa, jēra vai truša gaļas pamata. Dažiem kaķiem ir fiziskas īpatnības un vajadzības, tāpēc Optimil izstrādāja speciālu barību līniju. Viena no īpatnībām ir bieza gara spalva. Mazgāšanas laikā kaķene automātiski to norī, kas bieži noved pie trihobezoāru veidošanās – ļoti biezs spalvas kamuls, kurš aizsit zarnu caurējamību. Kādu risinājumu piedāvā Optimil? Dabīgas izcelsmes nešķīstošā šķiedra speciāli izstrādātas barības sastāvā izvada spalvas daļiņas no kuņģa un zarnu trakta dabīgā veidā, novēršot kunkuļu veidošanos. Vitamīnu un minerālu kompleks, kā arī augstas kvalitātes pīļu gaļas lielais saturs barībā, rada pretestību pārmērīgai spalvas izkrišanai. Bet manano oligosaharīta prebiotikas un cigoriņi, biešu mīkstumi un unikāls zāļu un ogu maisījums barības sastāvā saglabā zarnu veselību. Kas attiecas uz zarnu veselību? Izvēlīgumu attiecībā uz ēdienu, šķidriem izkārnījumiem, periodisku vēmšanu, nepatīkamu smaku no mutes dobuma. Tas viss ir jutīgas gremošanas pazīmes, ko izraisa zarnu mikrofloras un aizkuņģa dziedzera darbības nelīdzsvarotība. Jutīga gremošana var būt jebkuram mājas kaķim, taču visbiežāk uz tos liecas siamas un orientālās šķirnes grupas mīluļi. Optimil barības sastāvā pieaugušiem kaķiem ar jutīgu gremošanu ir augstas kvalitātes olbaltumvielas no jēra gaļas un olu pulvera, kā arī hidrolizētas olbaltumvielas, kas ļauj barības vielas absorbēt pat ar vāju aizkuņģa dziedzera darbību. Mēs arī rūpējamies par kastrētiem kaķiem un sterilizētām kaķenēm, ņemam vērā to metabolisma īpatnības un izstrādājām īpašu barības formulu, kas atbalsta urīnceļu veselību un samazina urīnceļu akmens rašanās risku.
bet pateicoties sastāvā esošajam L-karnitīnam, Optimil barība uztur veselīgu svaru. Sauso barību ražo no augstas kvalitātes tītara gaļas un auzu pamata, bet mitru ar tītara gaļu un veseliem vistas gabaliņiem mērcē. Papildus bāzes un speciālajām Optimil līnijām mēs piedāvājam barību, kas nesatur graudus un kas nesatur glutēnu un sastāvdaļas ar augstu glikēmisko indeksu. Šī Optimil barība izgatavota no gaļas, dārzeņiem un ogām, pilnīgi atbilstoši kaķa dabīgajām vajadzībām. Galvenās Optimil priekšrocības kaķiem ir šādas. Ražots pēc Šveices tehnoloģijas ar svaigas gaļas pievienošanu receptūrā. Pastiprina un atbalsta imunitāti, pateicoties unikālam kompleksam Immunity Support Mix, izstrādāts un ražots veterināru kontrolē. Vairāk par tirdzniecības markas Optimil bezgraudu barībām skatiet nākamajā video.